Tikoši un krāsaini, ka jau iztālēm pamanām, ir jaunā pirmskolas izglītības iestāde Tukumā. Lai gan bērnu dārza būvniecība, kas aizsākusies jau 2009. Gada rudenī, izvērtusies gandrīz tikpat pārsteiguma pilna kā Pepijas Garzeķas dzīve, gala rezultāts esot labs. Padomāts laukumos ļoti par bērniem ir mākslīgie kalniņi veidoti, ja, kur ziemā mums nav jāmeklē kalni, kur slidināties. Mums ir sporta laukums. Ja. Ļoti atdalīti ir spēļu rotaļu laukumi un padomāts par katru vecumu. Audzinātājs visvairāk priecājas, ka guļamistaba un spēļu zona nav vienā telpā. Nu, bet protams, jo ir brīvas vietiņas, kur var arī kaut ko, bērns kaut ko tais, vai kā viņam tulīt jājauc ārā, jo jāklāj gultas, jo nav rūmas viņam palikt, ja? Bet šeit jau var. Pepiju par savu dārziņu sauks 136 mazie tukumnieki, un jaunie vecāki uzsver, ka bērnu dārza pieejamība ir viens no svarīgākiem faktoriem ģimenes plānošanā. Ir svarīgi, jā, lai, ja ir vēl kāds bērniņš, tad ir, nu, labus kopā, ja es domāju, ka būs grūti skatīties, ja divi maziņi ir, tad viens vismaz dārziņā iet, nu tā. Tomēr tas nav vienīgais, par ko domā vecāki pirms laist pasaulē mazuli. Nu, šim jau kā apstākļi kāda tev ir, vai tu strādājošais vai nestrādājošais, vai tev ir kur dzīvot, vai tev ir ko dot viņam ēst, apģērbt, nu, šim jau ka tas būtu tas primārais. Cik jūs variet atļauties? Bērnus? Jā. Nu, es domāju, varbūt ka, nu, pagaidām jau noteikti vienu, jā, bet, nu jā, vienu. Pagājušajā gadā Tukuma novadā piedzimis 301 mazulis, kas ir par 35 bērniem vairāk nekā 2011. Gadā. Tāpēc, neraugoties, ka šis ir jau 7. Dārziņš pilsētā un 10. Novadā, rindu likvidēt joprojām neizdodas. Vismaz līdz rudenim, kad pēc renovācijas tiks paplašināts vēl viens bērnu dārs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.